Re, viss ēters ir te! Traģiskā avārija Tallinas šosejas 11. Kilometrā, kurā janvāra izskaņā dzīvību zaudēja Ādažu pašvaldības policijas darbinieks un vēl divi cilvēki tika ievainoti, ir radījusi daudz jautājumu. Izmeklēšanas laikā uz dažiem atbildes jau ir gūtas un tās radās domas par nopietniem likuma pārkāpumiem. Jā, tos iespējams pieļāvuši paši Ādažu pašvaldības policijas darbinieki. Mūsu rīcībā esošā informācija liecina, tiek izmeklētas aizdomas, ka policisti bija lietojuši alkoholu. Un turpina Zando Zola Balode. Ādažu pašvaldības policijas ekipāži ietriecās šķērslī, ko uz ceļa braucamās daļas bija izlicis auto evakuators, lai izvilktu no ceļa noslīdējušu autobusu. Policijas ekipāžai pa ceļu nebija jābrauc, bet gan pašai tas bija jābloķē, lai nodrošinātu drošus darba apstākļus evakuatoram. Tā norāda Ādažu pašvaldības izpilddirektors. Glābšanas darbi bija labi izgaismoti, to veicēja norāda pāri ceļam novietotās troses un visu, kas notika uz ceļa, nevar varēja nepamanīt. Līdz pēdējiem rīdiem, pat kad cilvēks, kas filmēja to avārijas vilkšanas procesu, tur īsti neviens īsti nesaprata, kāpēc viņš nebremzēja. Video ir redzams, kad saprata, kad viņš nebremzēs burtiski 30 metrus pirms avārijas. Ja. Pat galvā neienāca, kad policists varētu nebremzēt. Bija ieslēgts arī bakuguns. Traģiskā avārija netiek izmeklēta kā parasts satiksmes negadījums, bet gan kā nopietnas satiksmes incidents, kas iespējams radies vairāku likuma pārkāpumu rezultātā, un šo iespējamo pārkāpumu sekas ir traģiskas. Vienīgais, ko mēs varam apstiprināt, ir tas, ka pašvaldības policijas automašīnas pasažieris, pašvaldības policijas bija alkohola reibumā, un to apstiprināja medicīniskas iestādes ārsts. Par mirušo pašvaldības policistu, kurš avārijas brīdī vadīja automašīnu, ekspertīzes lēdziens vēl nav saņemts. Būs kaut kāda skaidrība, kad mēs saņemsim tiesu medicīniskas ekspertīzes eksperta atzinumu. Ādažu pašvaldības policists, kurš smagajā avārijā izdzīvoja, vēl pirms apstākļu noskaidrošanas paspējas uzrakstīt atlūgumu. Tādā veidā iespējams izvairoties no nopietnākām sekām par darba pienākumu pildīšanu reibumā. Arī Ādažu pašvaldība gaida ekspertīzes atzinumu par mirušo darbinieku. Tikmēr būtiski saprast, vai traģēdiju varēja novērst. Ja mūsu pašvaldības veiktās pārvaldes rezultātā ir atklāsies, ka kāds no darbiniekiem, kolēģiem ir bijis lietas kursā un neko nav darījis, lai nekavēties novērstu vai labotu situāciju, tad viņš nesīs par to savu personīgo disciplināro atbildību. Negadījumā nopietni cietis arī vīrietis, kurš piedalījās autobusa evakuācijas darbos. Viņš joprojām ārstējas slimnīcā un gaida operāciju laustajai kājai. Uzņēmuma vadītājs pieļauj, ka smagās traumas dēļ darbinieks varētu darbā atgriezties neātrākā pēc pusgada. Zandozo Balodē Ervers Erdmanis, Latvijas televīzija.